Re, viss ēters ir te! 13. Saeimas sasaukums šodien pulcējas uz pēdējo sēdi. Vēl gana daudz arī jautājumu, kas šodien jāizskata. Bet jau nākamnedēļ tur pamatīgas izmaiņas būs Saeimas kreslos. Jā, treniņi bijuši, bet, protams, ne jau tikai tajos viss sāls un satvars ir iespējams uzreiz to apgūt. Bet par šobrīd aktuālo Madara Līcīte no Saeimas mums arī pievienojas, lai mēs uzzinātu vairāk. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šodien 13. Saeimas noslēguma beidzamā sēde, kuras darba kārtībā iekļauti 4 pietiekami būtiski un svarīgi jautājumi. Viens no tiem paredz nākamgad palielināt minimālo algu līdz 620 eiro, bet aiznākamgad jau 700 eiro apmērā. Un uz sarunu esmu aicinājis Saeimas sekretāru Biedrīnes Voiku. Labrīt. Labrīt. Kā jūs izvēlējāties, ka tieši šie 4 darba kārtības jautājumi būs? Piemēram, ka tur vēl ir jautājums arī par kriminālu atbildību šoferiem, kuriem būs vairāk kā 1,5 promili. Šajā sēdē ir iekļauti virkni jautājumu, kuriem ir noslēdzošais lasījums un par kuriem Saeimas komisijas ir pārliecināts, ka tās ir lietas, kas 13. Saeimai ir jāpabeidz. Jāsaka, ka dienas kārtībā būs vēl vairāk jautājumi, kas ir bijuši komisijās šonedēļ un ko komisijas ir lūgušas iekļaut Saeimas dienas kārtībā. Tā skaitā ārlietu komisijas apstiprinātie līgumi par enerģētisko sadarbību ar kaimiņu valstīm. Un vēl vairāk citu jautājumu. Noslēdzās 13. Saeimas pilnvaras. Kā jūs patvērtējat, kāda ir bijusi 13. Saeima? Šī bija mana pirmā Saeima un darbs likumdevējā, ko es vēroju un arī strādāju no deputāta puses. Un, protams, ka mūsu darbu ļoti ietekmēja un iezīmēja krīzes, kuras mēs sastapām, tā vispirms bija Covid pandēmija, un to var redzēt Saeimā, mums ir izstāde 13. Saeima, 13 fotogrāfijās, un liela daļa no tām tādā vēsturiskā griezumā ir tās, kurās ir vai nu tukšas zāles, maskas, un tās lietas, ko mēs jau šobrīd sākam aizmirst, bet tas ir tas, ar ko 13. Saeima un mūsu darbība no tāda formas ziņā paliks. Bet, protams, svarīgākais un būtiskākais, kas mūs šajā laikā ir ietekmējis, ir karš Ukrainā, kurš turpinās. Un 24. Februārī karam sākoties mēs Saeimā pieņēmām rezolūciju un arī vēlāk izteicām nedalītu atbalstu Ukrainai, cik ilgi tas būs vajadzīgs. Un tas arī ir svarīgi 13. Saeima noslēdzoties, un es esmu pārliecināta, ka arī 14. Saeima turpinās šo atbalstu. Par ko varbūt ir mazliet sarūktinājums, ko neizdevās īstenot? Droši vien arī pašas Saeimas īstenotās reformas kļūtu ātrāk. Mēs esam Saeima, kura neizskatīja vēlreiz kārtības roli, kurā bija iekļauti daudz deputātu ieteikumi par tieši Saeimas darba uzlabojumu. Un es ceru, ka 14. Saeima to varēs turpināt. Protams, žēl politiski par vairākiem jautājumiem, ko mēs nepaspējām, īpaši saistībā vēl pagājušajā nedēļā par civilās savienības likumu. Ja skatās no tiesību viedokļa, no satversmes tiesas likumas izpildes viedokļa, tā bija viena lieta, kas šai Saeimai bija jāizdara neatkarīgi no politiskās pārliecības, un mēs to, diemžēl, nevarējām. Jūs minējāt, šis bija jūsu pirmais sasaukums. Varbūt, kas jums ir palicis pašai spilgtāk prātā? Ir diezgan daudz dažādu lietu, kuras no malas nav tik labi redzamas. Viena no tām ir mans darbs Baltijas asamblejā. Baltijas asambleja notiek arī vēl šonedēļ, un rītā šeit Saeimas namā pulcēsies deputāti no 3 Baltijas valstīm. Un Baltijas valstu sadarbība šajā laikā, šajās krīzēs un kopumā ir ļoti, ļoti svarīga. Un tā ir viena no tām lietām, ko mēs, 15 deputāti no Latvijas Saeimas, es ceru, esam pa šo laiku pavirzījuši tādā augstākā un intensīvākā līmenī. 70 vai kā 70 parlamentāriešiem būs jāmeklē cits darbs. Kā jūs domājat, vai tas ir vēlētāja skatījums par to, kāda ir bijuši 13. Saeima?
Nu, vēlētājs diezgan konsekventi izvēlas ar vienu jaunas sejas. Ar cerību, nu, tā es to interpretēju, ka, nu, ka būs labāk. Es ļoti ceru, ka mēs kopā varam ar vēlētājiem uzlabot izpratni, ko Saeima dara. Līdz ar to arī tad varbūt labāk izvēlēties tos, kas šo darbu prot darīt. Bet visādi citādi, protams, ka vēlētājiem vienmēr ir taisnība. Un deputātiem es ļoti novēlu būt ciešākā sazobē ar vēlētājiem, ar nevalstiskām organizācijām, ekspertiem, kas pārstāv šos vēlētājus un sadarboties. Es no prezidija, kā prezidija pārstāve, arī pēdējos mēnešus strādāju ar NVO pārstāvjiem, lai tieši Saeimas un NVO sadarbība 14. Saeimā būtu labāka. Es teikšu arī tā paldies un piebildīšu, ka vēl arī šorīt tiks atklāta par godu Saeimas simtgadēju šeit pie Saeimas ēkas plāksnī. Tā kā, ja dodaties savās ikdienas gaitās cauri Vecrīgai, noteikti nākat aplūkot kolēģi.